Un turpinām ar aktuālo interviju. Mums ir pārsteigums. Gaidījām ciemos valsts prezidenta Andru Bērziņu, bet varbūt par laimi pie mums ciemos ir valsts prezidenta preses sekretāra Līga Krapāne. Labvakar. Uzreiz burtiski tāds pateicības sakāmais, ka jūs atnācāt. Lūdzu. Bet svarīgs jautājums, kāpēc pats Bērziņkungs neatnāca? Viņš nevarēja. Viņš ir ārzemēs. Šobrīd. Mēs vienkārši izdrukājām sarakstu, kāds ir prezidenta dienas kārtībā, un tur ir tiešām balti plika laukumi. Prezidenta dienas kārtību jūs mājaslapā skatījāties, jā? Tur mēs visu nerakstām, jo... Kāpēc? Nav visiem viss jāzina, tas ir tomēr arī klasificējums kā noslēpums bieži vien, un bieži vien vizīte nemaz nenotiek, kaut gan bija plānot, tāpēc kāda jēga lielīties, ka man būs vizīte, ja nebūs. Tāpēc mēs arī es atvainojos drusciņi. Mums nevarētu studijā runāt, tas nav. Jā, mums kaut ko nevar valstī. Jā. Kādā ziņā viņš prasās ārā? Lai pagaida drusciņi, nav tā, ka mazais bērns. Es tūliņ būšu, lai... Atvainojos, tas bija Bērziņkungs? Tas ir noslēpums. Bet es vēlreiz palūkšu. Studijā nevar pa telefonu runāt, varbūt arī izslēdziet telefonu. Ir izslēgts. Es viņu jūtu. Man ir jautājums par neskritību faktos. Pirms nedēļas LNT 900 sekundēs prezidents Bērziņš teica, ka ielūgums Putinam ir spēkā. Pareizi. Tagad pēc nedēļas ir apgalvojums, ka tas ir pārprasts, ka tas tā nav. Nav tā. Tad tur ir neskritība. Es apstāmies vienkārši drošības pēc to video no 900 sekundēm. Pirms kāda laika Latvija ir izteikusi apņemšanos pie mums uzaicināt ciemos ielūgt Krievijas prezidentu Vladimiru Putinu. Cik tālu ir šīs diplomātiskās sarunas un vai tās nav doma apturēt, atsaukt? Ielūgums ir spēkā uz šobrīd. Nu, kā jūs nokomentētu? Tur ir viennozīmīgi pateicis, tātad, ka ir ielūgums spēkā. Kas tur ir pārprasts? Tur ir pārpratums, jā. Kas par nedēļu pamainījies? Nu, nav spēkā. Tur bija spēkā, bet uzreiz pēc tam jau vairs nebija spēkā. Starp citu, varbūt par citu tēmu parunājot, ka jūsu ietekme tiešām ir pieaugusi prezidenta šī brīža situācijas laikā. Es nezinu, kā mēs tur nosauksim vārdā, nenosauksim vārdā, bet ka jūs, tā kā tautā jau jokojās, ka jūs parakstāt tagad bezmazliet līgumus un jūs tagad būsiet turpmāk pieņemšanās. Jā. Nē. Skaidrs, ka es neparakstu, bet ļoti smieklīgs joks. Nē, nu bija vēl tāda maza, varbūt pat realistiskākā aina, ka jūs nākušajā un gadu runu prezidentu Bērziņu, ja tā teiksiet. Tas būtu jauki, jā. Bet nē. Tas ir prezidenta pienākums, ko prezidents patiešām ar ļoti lielu sirsnību un centību veids. Tas ir skaistākā diena viņa dzīvē. Vēl pēdējo par jūsu to komunikāciju sabiedrību. Tad jūs atbildējāt gan par to inteliģences vēstuli, jūs atbildējāt par patriarhu Kirilu vizīti Latvijā, un ka jūs tiešām visur laika tagad, un kāpēc prezidents Bērziņš pats nekomunicē? Nu, viņš nevar ar visiem vienlaicīgi runāt. Atvainojiet, tas telefons ir jāizslēdz, tiešām nedrīkst šeit runāt studijā. Atvainojiet, mums ir šobrīd... Mēs tagad esam Kādā ziņā viņš ir izgājis? Viņš tagad zīmes nepazīst, pat ko viņš bija saģērbies. Plašķi, nu, es tūliņ būšu, kā es atvainojos. Jā, uz kurienu viņš aizgāja? Krapānskundze. Kāds Obama? Piektdienās 15:15. Raidījums Valstī viss ir kārtībā. TV3.